Saca, nu sunt specialist la cum. Nu se poate scrie, pas ne pims, și-o vestru sconoate cum. Latvia și dodas de curat Marsu. Sertinii drosmii de cenzuni, apne nu și-a spunoclu cu Marsa. Unierii vărtur, vinu apmeti cilvăți vestru. Ia pazistinie sa mūsų valorii. Tagad jūs redzat, ir tavas intervijas, kur mūsu korespondente ir tikusies ar vārdiem. Pēc izlidojuma mēs gribam uzdot viņiem pāris jautājumus. Cik tālu Mars atrodas no Zemes? Mars no Zemes atrodas 56 miljoni kilometru attālumā. Vai drīkst jūs pārklāt? Jā, lūdzu. Cik ilgi jūs lidosiet līdz Marsu? Domājam, pēc 6 mēnešiem jau būsim sarkanās planētas. Labdien! Vai jūs varat atsaukt uz minūti? Jā, protams. Vai jums netiek dota iespēja atgriezties atpakaļ uz Zemi? Mars ir domāts priekš cilvēkiem, ne jau priekš robotiem. Tādēļ cilvēks būtams turpat uz Marsa var tās labāk izvērtēt situāciju. Un mēs ceram, ka nākotnē tiks izveidotas tehnoloģijas, lai mēs spētu atgriezties. Šodien mūsu varoņi ir izlidojuši uz Marsu. Tagad jūs redzēsiet unikālu skatus videodienas grāmatas no mūsu varoņu dzīves uz Marsa. Mēs esam uz Marsa tā ekvatora tūmā. Tagad temperatūra ir plus 30 grādi, bet vakar pusnaktī bija minus 80. Saules enerģijas lauks darbojas pilnā jaudā. No Marsa saule izskatā zilā krāsā. Sākam iekārtot mūsu dzīvojamo moduli. Tur ir virtuve, sporta zāle un 6 istabas. Šodien mēs pētam iežus un ledu mūsu apmetnes tūlumā. Mērījumi rada augstu radiācijas līmeni. Tikko no siltumnīcām iesējām tomātus, gurķus un kartupeļus. Tagad sadiedzēsim pupiņas. Šī ir mūsu virtuve, šeit ir mūsu dzērieni. Re, mūsu sērtas ir uzdīgušas. Laura, nāc ēst! Veselības stāvoklis kolāģiem ir normāls. Sarku nāsat kenam uzudums rada gurdinumus. Pēteris slikti guļ. Nesmu pārbaudījusi redzi. Šodien palēdām marsgājēju. Radušies pirmie konflikti. Mēģinām viņus risināt, kam jau nav palikuši lielākie. Ilgojos pēc sievas.